Līdz šim Latvijā nebijis gadījums fiksēts kažokzāru gaudzēšanas nozarē. Augstajās jūnija naktīs zvēraudzētavā grobiņa nosalstot gājuši bojā gandrīz 500 ūdeļu mazuļi. Dzīvnieku aizstāvju biedrība vērsušās policijā un veterinārijā dienestā un aicina sodīt īpašniekus par cietsirdīgu attieksmi. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Dzīvnieki augstumā bez pakaišiem turēti vairākas diennaktis. Skaidu vietā gan mēģināts izlīdzēties, izklājot mingas ar salmiem, bet tas nav palīdzējis. Diemžēl tā tiešām ir ārkārt situācija, un tāda situācija, protams, nav pieļaujama, kāda izveidojās, bet viņa šoreiz izveidojās piegādātāja dēļ. Tomēr pārtikas un veterinārijā dienestā nešaubās, ka vaina ir jāuzņemas nevis pakaišu piegādātājiem, bet gan ūdeļu īpašniekiem, kam bija jāatrod veids, kā paglābt dzīvniekus no nāves. Visticamāk, kad viņš tiks novērtēts kā ļoti nopietnas labturības noteikuma pārkāpums, un līdz ar to administratīvais sots. Tas būtu maksimāli ap 1000 eiro. Par cietsirdīgu attieksmi pret dzīvniekiem likums gan paredz kriminālu atbildību, taču uzraugi uzskata, ka tik stingri traktēt nevajadzētu. Jo kaut arī atzīst, ka arī iepriekš sūdzības par grobiņu bijušas, tomēr pārkāpumi līdz šim nav bijuši konstatēti. Odita Krenberga, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.